9. Gadā tika izveidots Dobeles novads, un šī novada pirmā sasaukumā tika ievēlēta dome. Šai domē bija pārstāvēts arī politiskais spēks sabiedrība citai politikai. Šis spēks atradās opozīcijā. Un viens no cilvēkiem, kuri šo politisko spēku pārstāvēja domē, bija Agita Ozoliņa. Pa viņu man izdevās uzzināt 17. Gada pirmajā pusē, kad es veidoju 17. Gada Dobeles novada pašvaldības vēlēšanu kampaņu. Starp citu, jūs arī PPJ YouTube kanālā varat atrast nelielu atskaņošanas sarakstu ar visiem video pa tā laika video sižetiem un notikumiem. Katrā ziņā toreiz man viņu video sižetā nesanāca pieminēt, bet pirms šis nostāds iet pilnībā zudumā, es tomēr izvēlēšos viņu šoreiz pieminēt. Vienlaikus spēlējo datorspēli Euro Truck Simulator 2, kurā es braucu no Paņevežas uz Lindzu. Es gan jums nerādīšu pilnīgi visu maršrutu no šī brauciena. Tātad, tā ideja ir tāda, ka bija kaut kāda opozīcija, kaut kāda īstena opozīcija tam Dobeles novada izzakšanas kursam, kurš notika zem Andreja Spridzāna un Zaļo un Zemnieku savienības vadības, kopš Dobeles novada izveidošanas. Un, nu, tas ir tikai un vienīgi loģiski tajā ziņā, ka, nu, cilvēkiem jau vajadzēja kaut kā saredzēt to, kas notiek. Nevarēja taču tā būt, ka visi ir akli. Nevar taču tā būt, ka es kā pirmais vispār redzu, ka Dobeles novadā notiek korupcija. Kaut gan to es arī nekad neesmu apgalvojis, bet gan gluži pretēji savus politiskos pirmsākumus Latvijā saista tieši ar Dobeles tirgus laukuma rekonstrukciju un Dobeles novadā iedzīvotāju stāstiem par to, tur ir bijusi apjomīga korupcija, apjomīga zakša. Katrā ziņā, virzoties uz pašvaldību vēlēšanām 17. Gadā kampaņas ietvarā no vienas personas man tika pieminēts Agitas Ozoliņas vārds, ka viņa agrāk arī ir cīnījusies pret korupciju. Jo toreiz tā centrālā ideja bija apkarot korupciju. Tas ir, nu, arī skaidri pieminēts pašā pirmajā progresīvā pirāta jumniecības video sižetā. Un attiecīgi es mēģināju arī ar viņu sazināties vietnē Facebook. Tik tiešām ir atrodama persona, kur sauc Agita Ozoliņu, kura ir publiski norādījusi, ka viņa strādā kā skolotāja, kura, nu, ir arī saistīta ar Dobelu, kur savus pirmsākumu skaidri un viennozīmīgi saistīta ar Dobelu. Un šie mēģinājumi sazināties bija neveiksmīgi tādā ziņā, ka viņa nekad neatbildēja. Pilnīgi nekad neatbildēja. Un, nu, jā, ko lai saku, diez vai tā bija kaut kāda tehniska kļūda, kaut arī šādu variantu nav iespējams pilnīgi izslēgt. Nav iespējams. Bet pēc tam, runājot par šo pieredzi ar dažādiem Dobeles novada iedzīvotājiem, izskanēja viedoklis, ka viņa esot tikusi kaut kā apklusināta. Ka viņa
esot kaut ko darījusi, esot cīnījusies, un nu, nāca varas kungi un izdarīja tā, lai viņa vairāk neko nedarītu. Un no vienas puses šādam scenārijam varētu būt tiešām taisnība. Otras puses ir arī argumenti, kuri runā pret šādu scenāriju. Tātad, kas runā par šādu scenāriju? Pirmkārt, kā skolotāja, viņa ar lielu iespējamību varbūt nebija iepīt tajās politiskajās intrigās. Papildus tam, tas politiskais spēks, no kur viņa kandidēja, proti sabiedrība citai politikai, savā nosaukumā skaidri ieskicēja to, ka viņi grib kaut ko citu. Viņi nav kaut kāda etablētā varas partija. Un nu, šis politiskais spēks tika izveidots samērā neilgi. Pirms 9. Gada pašvaldību vēlēšanā. Papildus tam ir jāpiemina arī nu, fakts, ka es pat esmu saskāries, veicot savu politisko darbu ar ļoti būtiskām represijām. Man ir tiesu darbi pret mani, man ir vairāki fiziski uzbrukumi, ko bijuši. Jā, es esmu saņēmis, man liekas, jau saistībā ar politisko darbu 3 reizes. Nāves draudus. Tā kā, nu, tas ir, jā, vienkārši tāds normāls darba elements, kas arī, paskatoties uz to viscēlāko, visforšāko, visaugstāk godāto ZZS politiķu Aivaru Lembergu, ja, paskatoties uz viņu, kas arī nav nekas pārsteidzošs. Ja, Lenspilī gana bieži cilvēki kaut kur pazūdz, pēkšņi nomirst no sirds maspējas, kaut arī viņi ir veseli kā rutki spēka gados, ja, tur tas ir normāli. Un, nu, Lembergs ir PSKP nomenklatūra, ja. Viņš ir cilvēks, kurš 80. Gados tiešām ticēja Padomju Savienības komunistiskās partijas idejai. Viņš šai idejai ticēja un, nu, cilvēku apklusināšana ar vienu vai otru metodi, nu, reiz bija tas veids, kā toreiz lietas darīja. Un, nu, Padomju Savienība, nu, reiz nebija tā lielākā humanisma nācija pasaulē. Cilvēks nolika pie vietas viennozīmīgi. Tur bija veids, kā lietas tika bīdītas. Kaut kāda politiskā opozīcija vai kritika pret varas iestādēm tur tika apspiesta. Labi, tad nāca Gorbačovs, viņš mēģināja tās lietas mainīt. Tad viņš atvēra Pandoras lādi vajājot, nu, tā visa Padomju Savienība un Padomju Savienības komunistiskās partijas monopols bija visas gadus, jau no paša sākuma, jau kopš Ļeņina laikiem, vienkārši, nu, pavisam stingri būvēts uz apspiešanu. Jā, uz kritikas, kā lai saka, vajāšanu, nu, uz cenzūru. Padomju Savienība kopš pirmās līdz, pat līdz pēdējai dienai nav bijusi tāda liela preses brīvības oāze. Un šādi cilvēki ir arī atrodami šeit pat Dobeles novada. Tātad nav pat jābrauc tas tālais ceļš līdz Ventspilī, kurš kam, protams, salīdzinot ar to ceļu, kuru es braucu smago mašīnu, var liekties arī samārā īs, bet kan pietiek tepat Dobelē mazliet viņu pagrozīties. Ja? Un tad sāk parādīties tāda nomenklātūristi, kā Gunta Safranovičs, ja, kurš vairāk pedagoģiskajas jomā gribēja attīstīties, kurš vairāk tam zinātniskajam komunismam bija pozitīvi noskaņots. Nu, viņš vairāk no tās, bet viņš pēc idejas arī atbalstīja to visu PSKP kursu un arī bija partijas biedrs. Jā, tad
papildus tam tur iekšā vēl ir, nu, paškausku mafija. Ja, nu, tu nevarēji būt obols dzirnavnieka vadītājs, tā bija tur galvenais sekretārs padomi laikos. Nu, tu nevarēji būt vienkārši tādas liela ražojoša uzņēmuma vadītājs, ja tev nebija sakarā. Tev bija jābūt nomenklatūrai. Tur savus cilvēkus bīdīja uz augšu. Pavisam skaidri, pavisam viennozīmīgi. Saimā viens no tādiem redzamākajākiem ZZS līderiem ilgu gadu garumā bija Augusts Brigmaņs. Tad viņš varbūt tā mazāk izceļās, mazliet viņš sāk uz vecumdienām mierīgāk palikt. Bet viņš arī bija nomenklatūrnieks, to daudz vecāk gadu gājumu Dobeles novads cilvēki ir norādījuši. Un viņš arī šeit pat Dobelē ņēmies. Ja. Tātad Andrejā Spridzāna tuvākais apkaimes loks ir ļoti stipri saistīts ar to visu. Pašu Andreju Spridzānu es nemāku spriest, vai viņš tur bija vai nebija. Laikam kaut kāda baigākā nomenklatūra viņš nebija. Vairāk tie stāsti par viņu saistas ar to, ka viņš nu, tur pa to īles sanatoriju tur ņēmās un viņa darba pienākuma bija kaut kā sēdēt pie galda un jaukt apelsīnu sulu ar dezinfekcijas spirtu un nu tad utilizēt iekšējai lietošanai. Ne jau pacienti. Ko jūs? Nu jā, kaut kā tā. Katrā ziņā nu, tā metodikas pielietošana, jā, ir loģiska, sakarīga. Mēs viņu varam arī gan bieži redzēt tā pašā Krievijā. Krievijā pie varas lielā mērā jau arī ir ar Padomju Savienības komunistiskās partijas nomenklatūras saistīti cilvēki. Piemēram, Krievijas diktators Vladimirs Putins tika iecelts no Jelcina. Un Jelcins nevis kaut kādā ciplinētie šķīvīt atlidoja pēkšņi un kaut kur radās. Bet, kam viņš, tādā laikos, bija komunistiskajā partijā, man liekas, viņš bija Maskavā par kaut kāds šefs, varbūt pat Maskavas pilsētas vadītājs. Tas nav tik svarīgi, bet nu, viņš arī bija nomenklatūras cilvēks. Un attiecīgi, tas pieņēmums ir vismaz no konteksta, skatoties, pilnīgi sakarīgs. Papildus tam ir jāskats arī uz faktu, ka sievietes tendenciozi ir mazāk uz risku orientēti cilvēki. Tas ir tā bioloģiski iekārtots, ka jau, kad cilvēki vēl dzīvoja alās, kaut kādās ciltīs senatnējās, tad, nu, vīrieši vairāk uzņēmās riskus. Viņi gāja medīt kaut kādus tur mamutus, kamēr sievietes mājās, nu, mājās ne, bet alā vai kaut kādā tur nometnē, kur viņi uzturējās, gādāja pa bērniem, taisīja ēst, mazgāja drēbes, arī tādas lietas. Varbūt kaut kādas ogas lasīja. Bet, nu, sievietes tendencijos negāja uz tiem riskantajiem izaicinājumiem, kā kara gājienos pret citām ciltīm vai mamutu medībās, vai, nu, vispār medībās kā tādās. Jā, nu, tas ir tāds viens samērā vispārējs elementārs faktors, jā, nāks konstatēt, kāda tā Ozoliņa ir sieviete, es esmu vīrietis. Tas ir atšķirības. Man ir lielāka gatavība uzņemties riskus, jā, un arī paciest neērtības, paciest apdraudējumu, kurš saistīts ar šādiem riskiem, nekā viņam. Nu, viņai arī bija augstāks vecums jau tajā laikā nekā man šobrīd. Un, nu, protams, kad cilvēks paliek vecāks, tad viņam tā jaunības kaisle
ja, tā enerģija sāk izsīkt, tad, tad viņš tā mierīgāks, tā stabilāk cenšas veidot savu dzīvi. Tas ir gandrīz visiem cilvēkiem tā. Tas nav nekas traks, tas ir arī kaut kas samērā normāls. Tā kā, manuprāt, pastāv arī, nu, nopietnas pamats Agitai Ozoliņai, pat ir vispārēju iemeslu dēļ. Es viņu nepazīstu, es viņu nekad neesmu sarakstījies, nekad neesmu saticies, nekad ar viņu neesmu runājis. Tīri vispārēju iemeslu dēļ viņai pastāv iemesls piekāpties kaut kādiem draudiem. Viņu iebiedēt būtu bijis iespējams krietni vieglāk. Vēl jo vairāk, jo viņa ir skolotāja, un skolotāja ir noreiz valsts darbinieks. Un ZZS ilgstoši ir bijusi varas partija, viņa ļoti reti kaut kādus neilgus laika posmus nav bijuši pie šprits. Un arī tajā laikā tā tas bija. Nu, es domāju, tur pat nevajadzēja kaut kādas nāves draudzes pret viņu izvērst, ja? Kārši pateikt, jau klausies, mēs esam tik daudzās valdībās iekšā, mums ir kontakti, mums ir gala, ja, ja tu šitā darīsi, tad klausies, Agita Ozoliņa, tu pa skolotāju Latvijā vairs nestrādāsi, vai tu to gribi? Tu nestrādāsi vairs skolotāju, un skolotājiem pārorientēties uz citu valsti, atrast darbu kaut kur ārzemēs, varbūt nav tik viegli. Un, nu, pieņemot arī iespējamību, ka jai te ir ģimene, rādi tuvinieki, varēja uzskatīt, ka, nu, viņa vienkārši negribēja uzņemties to risku. Viņa teica, miers un dies, labi, jā, un tad klus to savu aktīvismu, to savu ņemšanos nobeidza. Varbūt kaut kādas pēdas, kas internetā bija izdzēsa. Tie viņas darbi palika dažu cilvēku atmiņās. Un viss. Nu, vismaz no konteksta liekas, ka tas būtu bijis tā loģiski. Galu galā skolotāji tendenciozi ir arī intelektuāli cilvēki, izglītot cilvēki, cilvēki ar augstākajām izglītībām. Un, nu, būtu loģiski arī pieņemt, ka viņi tiešām esot opozīcijā, pamanīja, ka nu, tur gali neiet kopā, ka tur notiek greizas lietas. Varbūt viņa arī toreiz nebija tik ļoti uz internetu orientēta, viņa vairāk savu cīņu veidoja runājot ar cilvēkiem. Arī tas ir iespējams. Arī to nevar noliekt. Nu, katrā ziņā internetā pa viņu un viņas laiku. Nu, pa viņu var atrast Facebookā šādu tādu informāciju un arī citviet, bet nu tikai ar viņas pedagoģisko darbu, bet nevar atrast pa viņu informāciju, kas ir saistīta ar viņas darbu esot domes deputāti. Nav iespējams atrast šādu informāciju, bet nu ir loģiski argumenti, kāpēc tas tā ir. No otras puses, protams, ir arī argumenti, kuri runā pret šo teoriju, jo, nu, tādi cilvēku stāsti, ierosinājumi, o, protams, nav neapgāžami pierādījumi. Tas arī ir jāatzīst pilnīgi objektīvi, un viens stiprs arguments, kurš runā pret
tā, to visu scenāriju, ka, ka viņa ir kaut ko darījusi un kaut kā cīnījusies, ir tas, ka tā viņas partija, sabiedrība citai politikai apvienojās ar jauno vienotību. Jeb vienotību, jā. Nu, nu, bet to politisko spēku, kas uz doto brīdi Latvijā ir pie Šprits un kur iekšā ir Kariņš un, un, un Siliņa un vēl visi tie citi vienotības aktīvisti un politiķi un darboņi. Jā, tātad viņi iegāja iekšā. Protams, ir jāatzīst arī, ka politiskie spēki laika gaitā mainās. Jā, tie paši progresīvie, kuru līdz dibinātājs biju es, bija savā dibināšanas laikā un savā sākuma posmā stipri citādāks politiskais spēks, nekā viņi ir tagad. Viņi ir ļoti izmainījušies uz negatīvo pusi, uz, uz korupcijas pusi, uz etablētās varas partijas pusi. Agrāk viņi iestājās izmaiņā, gribēja kaut ko citu, gribēja progresīvo nodokļu, progresīvu nodokļu politiku. Faktiski sākumā, kad progresīvie tika dibināti kā tādi, viņu programmu pa lielam kā tādu centrālo punktu virzīja progresīvu nodokļu politiku, kura man liek šim dienai liekas laba ideja. Un attiecīgi es domāju, ka ir arī, protams, iespējams, ka sabiedrība citai politikai ir izmainījusies laika gaitā kopš tā brīža, kad viņa tika dibināta, līdz tam brīdim, kad viņa izlēma pievienoties jaunajai vienotībai. Šo izmaiņu procesā ar lielu iespējamību arī spēlēja lomu tas, ka tādi cilvēki, kā Agita Ozoliņa, tika apklusināti, viņi frustrācijas, ilūzija trūkuma dēļ, demotivācijas dēļ novērsās no politiskā darba. Nemēģināja aktīvi iesaistīties partijas politikas pilnveidošanā, pagriezt tam visam lēnītēm muguru, un līdz ar to viņi tad, nu, jā, ļāva tai partijai izmainīties. Kamēr šādu cilvēku viedokļi partijas dibināšanas laikā, partijas sākuma periodā bija krietni, krietni vokālāk, krietni, krietni labāk sadzirdām. Dienas beigās ir argumenti, kas runā par to teoriju, ka Agita Ozoliņa bija pati pirmā dobeles novada pašvaldības reālā opozicionāra un runā argumenti, kas ir pret to. Protams, tīri teorētiski opozīcijā vienmēr ir bijuši gana daudz citi deputāti, bet, nu, pavērojot pašvaldības gaitas, pavērojot domas darbu, man jāsaka, ka lielākā daļa viņa tur vienkārši guļ nīkst. Tā kā tādi zombi tur sēž balsu par... Pēdējā sasaukuma laikā reizēm epizodiski viņi sāk balsot pret tā. Nu, nu pilnīgi bez pamatojuma, bez asas kritikas, bez skaļu vokālu viedokļu izteikšanas. Viņi tā balso kaut kādos lēmumos pēc varbūtības principa bez maz vai pret. Ja? Kaut arī iepriekš prasīts, nu, nu vai... ir kādam iebildumi, ierosinājumi tā, un ne, visi klusē, ā, vai ne, tomēr balsos pret. Protams, ir arī jāatzīst, ka progresīvā pirāta jumniecības eksistence kā tāda un progresīvā pirāta jumniecības
cīņa pret korupciju Dobeles novadā ar lielu iespējamību ir sava veida turpinājums Agitas Ozoliņas iesāktajam kursam. Jo viņa kaut kādos veidos, kāda lai tie arī būtu, cīnoties pret korupciju, cīnoties pret spridzānu, cīnoties pret novada izzakšanu, stiprināja sabiedrības izglītotību par to, ka notiek novada izzakšana. Ja? Tieši tas, tā tirgus laukuma rekonstrukcija bija projekts, kas notika tad, kad viņa bija domē. Tas projekts notika tad, kad viņa kā domas politiķe faktiski saņēma pat naudu par to, lai kritizētu toreiz pie varas esošo politisko spēku, Zaļo un Zemnieku savienību, un šī politiskā darba rezultātā viņa gana daudzu novada iedzīvotāju galvās iesēja to ideju, ka tur notiek novada izzakšana, ja, viņa tiešām izplatīja teorijas, ka tas tā notiek, un kaut arī viņa pati tika apklusināta, šīs teorijas pastāvēja vēl ar vienu cilvēku galās. Cilvēki neaizmirst. Viņi varēja no pirmā sasaukuma, kas ilga no 9. līdz 13. gadam, atcerēties vēl 17. Gadā to, kā tur bija. Un attiecīgi runāt par to, un attiecīgi pieminēt to politiskās runās, un beigās arī saskubināja mani darīt tā, kā es daru. Tā kā, jā, iespējams, man pat tagad tajā Ozoliņai ir jāsaka paldies. Pilnīgi simtprocentīgi, ka es nevaru zināt, vai tas tā ir, jo, kā jau iepriekš minēju, pastāv arī argumenti un iemesli, kas runā pret šādu teoriju. Kaut arī man viņa liekas maz iespējama, iespējams vienam otram skatītājam varbūtība liekas krietni lielāk. Rakstiet vienkārši komentāros, ko jūs par to domājat. Paldies, ka skatījāties!